Eiro džekpota izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais ir 12. Otrais 38. Trešais 36. Ceturtais 50. Un piektais skaitlis ir 22. Un tagad pievērsīsimies papildu skaitļiem. Pirmais papildu skaitlis šovakar ir 9. Un otrais ir 2. Šodien Eiro džekpota izlozē laimējuši šādi skaitļi: 12, 22, 36, 38 un 50. Un papildu skaitļi 2 un 9. Un tagad jūs uzmanībai Eiro džekpota izlozes rezultāti. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus šoreiz nav laimējis neviens spēlētājs. Un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Laimesta uzkrājums nākamajai izlozē ir 69 miljoni eiro.